Re, viss ēters ir te! Par nelikumīgu Latvijas-Baltkrievijas robežas šķērsošanu aizvadītās nedēļas izskaņā izturētas vēl 13 personas no Irākas un Sīrijas, kā arī divi Igaunijas pilsoņi, kas nelikumīgos robežas šķērsotājus pārvadāja. Kopumā šogad aizturēti 27 trešo valstu piedarīgie, kas Latvijas-Baltkrievijas robežu šķērsojuši nelikumīgi. Lai gan tas ir niecīgs skaits salīdzinot ar situāciju Lietuvā, arī Latvijas atbildīgie ir nobežījušies. Vai izsludināt ārkārtas stāvokli arī Latvijas pierobežā? Par to vēl diskutē, bet lai palīdzētu Lietuvai, palīgā dosies divi Latvijas speciālisti darbam ar nelegāliem imigrantiem. Vairāk kolēģa Girta Zvirbuļa sižetā. Paredzēts, ka Latvija uz Lietuvu jaunedēļ sūtīs divus imigrācijas speciālistus darbam ar mazāk aizsargātajām personām, vientuļajām mātēm, slimiem cilvēkiem vai nepilngadīgiem nepavadītiem bēgļiem. Šo pasākumu organizē Eiropas patvēruma atbalsta birojs, kurā Latvija ir dalībvalsts, arī Lietuva tur ir dalībvalsts. Tas ir Eiropas tīkls visā patvēruma jomā. Un patiesībā tas ir Eiropas patvēruma atbalsta biroja rīkots un apmaksāts pasākums. Nu, ja gadījumā mūsu valstī kļūs sliktāka situācija, es domāju, ka mēs varam sagaidīt arī kādu palīdzību no citām Eiropas valstīm. Pagaidām gan situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ir salīdzinoši mierīga. Šogad tur konstatēti 4 robežas nelikumīgas šķērsošanas gadījumi un kopumā aizturēti 27 trešo valstu pilsoņi. Gandrīz visi no tiem irākieši un viens Baltkrievijas pilsonis. Pagaidām robežu pārkāpēju skaits ir vairākas reizes mazāks nekā Lietuvā, bet robežsargi brīdina, situācija var mainīties. Protams, ka riski ir augsti, bet nu, jebkurā gadījumā valsts robežsardze seko līdzi gan aktuālai situācijai Lietuvā, gan vērtē attiecīgi arī visus iespējamos riskus šeit uz mūsu Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tāpat arī ņemot vērā šos te pieaugošos riskus, mēs esam teiksim, mobilizējuši, jā, ieviesuši pastiprinātu robežas uzraudzību uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Ņemam kārtām jau mobilizējuši savus valsts robežas, tad resursus zaļās robežas uzraudzībai. Un tāpat lūguši arī atbalstu nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, jo viņi ikdienu mums atbalstu sniedz 24 zemesvergi. Kā arī vēl 4 Frontex eksperti ar 2 transportlīdzekļiem. Arī Saeimā apzinās, ka situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas var sāsināties, tādēļ deputāti jau šobrīd sesiju starplaikā sākuši meklēt risinājumus. Nacionālās apvienības frakcijas pārstāvi šodien uz tikšanos bija aicinājuši iekšlietu ministrijas un valsts robežsardzes vadību. Mēs nevaram vienkārši noskatīties un domāju, ka mēs tagad esam pasargāti. Ir jāsāk jau gatavoties potenciāli šo te plūsmu pārvirzīšanu arī uz Latvijas robežām. Tās var piepildīties, var nepiepildīties tās scenārijas, bet nevajag paļauties uz to, ka mēs varbūt tiksim sveikā. Jo tomēr Baltkrievijas režīms ir neprognozējams. Mēs redzam šos arvien pieaugošos reisus, tiešos reisus no Irākas. Atšķirībā no Latvijas-Krievijas robežas, kur uzstādīts žogs, Baltkrievijas daļa tikpat kā nav aprīkota ar fiziskām barjerām. Robežu pārkāpēji lielākoties tiek aizturēti jau iekšzemē, kad viņi robežu ir šķērsojuši. Tā kā Latvijai ar Irāku nav atpakaļ uzņemšanas līguma, tad arī izraidīt uz izcelsmes valsti viņus nevar, un arī Baltkrievijas dienesti nevēlas sadarboties. Izskanējuši ierosinājumi jau tagad izsludināt ārkārtas stāvokli pierobežā vai pieņemt īpašu likumu, kas ļautu straujāk virzīties uz priekšu ar fiziskas robežas izbūvēšanu. Lai meklētu risinājumus, pirms problēma samilzusi arī uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, nākamnedēļ tiks sasaukta Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas sēde. Girts Zvirbulis, Kristaps Dombrovskis, Ingus Graudiņš, Latvijas.